Mēs varam lasīt par daudz un dažādiem iedvesmojošiem ticības cilvēkiem, par varoņiem. Bet ja, mēs, bet ja Bībelē būtu runa par mūsdienām, tad, mācītāji, tu būtu viennozīmīgi viens no šiem varoņiem. Un daži salīdzinājumi es gribu pasacīt, ne visi, mums vienkārši nepietiks laika, viņi ir daudz vairāk, bet kas to apstiprina? Viens no viņiem, Noa, viņš būvēja šķirstu, kurā izglābās viņa ģimene. Tu, mācītāji, esi uzcēlis un joprojām turpini celt visstiprāko draudzi Latvijā, kura izglābās un joprojām glābjās ne tikai tava ģimene, bet simtiem cilvēku Latvijā un arī ārpus tās, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē. Abrahams, viņš bija paklausīgs, sekot Dieva gribai un noticēt neiespējamam. Mācītāji, tev ir Abraham vīzija, un tā ir Kristus visai pasaulē. Un tā ir arī mūsu vīzija. Protams, tu māc mums skatīties plašāk, redzēt lielu vīziju un neatlaidīgi tai sekot. Viss, pie kā tu pielieti savu roku, jā, iegūst dzīvību un vairojās. Tas viss atdzīvojās un viss vairojās. Tālāk ir Dāvids, cilvēks pēc Dieva sirds. Tieši tāpat arī tava drosme, mīlestība uz Dievu, neatlaidība un cīņas spars iedvesmo mūs nekad nepadoties un vienmēr doties uz priekšu. Daniels, viņš palika uzticams Dievam visās situācijās. Viņš bija uzvarētājs, sapņu tūkotājs un nākotnes paredzētājs. Un mēs arī masē ļoti vērtējam, ka tu vienmēr esi nelokāms, ka nekas tev nevar piespiest atteikties no Dieva principiem. Un mēs vienmēr varam paļauties uz to, ka tu vienmēr izvedīsi katru un visus no visgrūtākajām situācijām. Un ka tu vari paredzēt notikumus uz priekšu un ka tu atbilstoši arī rīkosies. Jozo, līderis Izraēla tautai, jauna teritorija un Dieva apsolījuma iekarotājs. Šis ir laiks, kad tu personīgi un kopā ar draudzi iekaro jaunas teritorijas arī valsts līmenī. Lai Latvija var kļūt par vietu, par valsti, kur piens un medus tek, un kur cilvēki nevis brauc prom, bet atgriežas un grib šeit palikt un dzīvot. Un visbeidzot, Jāzeps, Dieva sapņu sapņotājs, viņš piedeva visiem tiem, kuri viņu nesaprata, nodeva un neatbalstīja, jo viņš bija tēva mīļais dēls. Viņš godam izturēja visus pārbaudījumus, izglāba savus brāļus un kļuva par ievērojumu, cienītu un politiski ļoti ietekmīgu cilvēku. Tieši tāpat kā tu, mācītāji. Mēs ar tevi lepojamies, mēs tevi ļoti vērtējam, mēs tevi mīlam, mēs tevi sveicam dzimšanas dienā, mēs tevi aicinam uz skatuves.